Sveiki! Šajā video es jums parādīšu, kā lietot bezmaksas pārlūku Autodesk Viewer. Autodesk Viewer ir uz pārlūku programmām balstīts modeļu apskates rīks. Tātad jūs viņu varat lietot Google Chrome un citos pārlūkos. Un tas ir pilnīgi bezmaksas. Un, lai to lietotu, ir divas iespējas. Jūs varat reģistrēties un tad jums ir pieejams papildu funkcionalitāte. Vai arī gadījumā, ja jums vienkārši kāds grib atsūtīt modeļus, paskatīties, tad iespējams arī nereģistrēties un vienkārši izmantot linkus, saites, ko jums atsūta. Lai reģistrētos, sameklējiet Googlā Autodesk Viewer un šeit, atverot šo saiti, būs iespēja reģistrēties. Reģistrācija ir ļoti vienkārša, jāizpild nedaudz informācijas, jāapstiprina e-pasts un tas arī viss. Autodesk Viewer atbalsta ļoti daudz un dažādus failu formātus. Tie ir ne tikai saistīti ar Autodesk, bet arī, piemēram, SketchUps. Un te pašā laikā jūs varat atvērt vaļā ne tikai 3D modeļus, bet arī DVG formātu failus. Tātad neko neuzstādot uz savu datoru, vienkārši ielādējot DVG rasējumus šajā viewerī pārlūkā un tos apskatot tīmekļa pārlūku programmā. Autodesk Viewer nav iespējams veidot savietotos modeļus. Tas nozīmē, ka kādam citam tas ir jāizdara, piemēram, programmatūrā Navisworks, un pēc tam jāatsūta ir šis NVD formāta fails, kas satur savietotos modeļus. Ja jūs gribat apskatīties individuāli modeļus, tad, protams, to ir iespējams izdarīt, un tad jūs varat to gan IFC, gan NVC formātos, gan daudzos citos, kas šeit ir redzami. Tad, kad reģistrācija ir pabeigta, parādās šis loks, kurā ir iespējams lādēt iekšā modeļus vai rasējumus. Tad to var izdarīt vai nu vienkārši iemetot iekšā šajā logā, vai arī spiežot upload new file. Un šajā gadījumā es lādēšu iekšā Revit modeli. Ja jūs lādētu DVG, kuram ir nepieciešama papildus nāk references file, tos ir iespējams arī šeit pievienot. Šajā gadījumā es vienkārši spiedīšu done un lādēšu iekšā. Tad, kad modeļa ielāde ir pabeigta, parādās šis loks, kurā jau jūs varat sākt strādāt ar 3D modeli. Šajā gadījumā es ielādēju iekšā tikai arhitektūras modeli, un pie tam tas ir Revit formātā. Gadījumā, ja rasējumi tiek veidoti arī šajā Revit programmā, tad tie būs pieejami šeit kreisajā pusē, kā tas ir redzams šeit. Un par to es pastāstīšu nedaudz detalizētāk pēc brīža. Un tad šobrīd es jums pastāstīšu galvenās funkcijas, kuras ir šajā rīkā, un kāpēc tas ir tik jaudīgs modeļu pārlūkošanai, dizaina izvērtēšanai un arī komunikācijai. Tad, lai strādātu ar modeli, to ir iespējams darīt diezgan vienkārši. Pieturot kreiso peles taustiņu, ir iespējams šo modeli rotēt. Gadījumā, ja jūs gribat rotēt ap konkrētu objektu, tad jāizvēlās šis objekts, un tad šī rotācija notiek ap šo objektu. Tātad, ritinot peles vidējo taustiņu, ir iespējams pietuvināties konkrētam objektam vai visam modelim. Un tad, ja jūs pieturat vidējo peles taustiņu, ir iespējams kustināt modeli pa labi, pa kreisi. Papildus šeit lejā tātad ir rīkjosla, un šeit ir sākotnēji daži iestatījumi, kas ir domāti tieši modeļu navigācijai. Tie ir būtībā tie paši, ko es jums rādīju, bet ir iespējams arī izmantot tos taustiņus, kas ir šeit, lai, piemēram, pietuvinātu vai attālinātu, vai vienkārši kustinātu modeli. Gadījumā, ja jūs esat kaut kur atvirzījies ļoti tālu projām, tad ir iespējams šeit labajā pusītē uzspiest tādu mazu mājiņu, un tas atgriezīs modeli mājas skatā. Papildus šeit labajā pusē priekš navigācijas ir pieejams tāds kups. Ja modelis ir korekti sorientēts, tad ir iespējams viegli pārslēgties starp fasādēm šādā veidā. Tas var nestrādāt, ja modelis ir piesaistīts tātad koordinātu sistēmai, un tas nozīmē, ka viņš būs nedaudz sarotāts iespējams, bet arī to ir iespējams mainīt, un ir iespējams ar labo klikšķi iestatīt, kurš tad ir šis mājas skats, piemēram, kur ir šī priekšpuse, un tad tālāk jau izmantot šo kubu, lai arī ērti pārslēgtos, piemēram, starp fasādēm, tā pašā laikā arī starp plāniem vai griezumiem, kas tiks izveidot, ko es parādīšu pēc brīža, kā to izdarīt. Un tālāk par rīkiem, kurus tad jūs varat izmantot, lai pārlūkot modeļus. Tātad šeit apakšējā rīkjoslā ir principā galvenie rīki,
Papildus kreisajā pusē ir vēl daži, ko jūs varat lietot, un par tiem es arī pastāstīšu pēc brīža. Tātad sāksim ar šo first person. Tas ir būtībā virtuālās pastaigas rīks. Tad, kad jūs viņu ieslēdzat, tad ieslēdzas arī gravitācija. Šeit arī, tikko jūs viņu uzspiežat, tad parādās pamācība, kā viņu lietot. Un šeit, tātad, ja jūs vienkārši nospiežat kreiso peles taustiņu un kustinat peli pa labi pa kreisi, jūs varat skatīties, aplūkot. Tā kā to darīt, vienkārši grozot galvu. Un tālāk jau izmantojot vai nu klaviatūras bultiņas vai arī pogas WASD, jūs varat sākt pārvietoties un pastaigāties pa ēku. Šis ir ļoti, ļoti jaudīgs rīks, jo jūs būtībā pastaigājaties iespējams pa ēku, kura vēl tikai tiks būvēta. Un tā kā ir ieslēgta arī gravitācija, tad viņš sapratīs, ka jūs ejat pa kāpnēm, caur durvīm visdrīzāk jūs varēsiet iziet cauri. Un šajā gadījumā arī šis rīks neierobežo, šis sienas neierobežo jūsu kustību, un jūs varat, ja jūs kaut kur esat šaurā vietā, mierīgi iziet cauri sienām. Nākamais rīks, tātad, ko jūs varat izmantot gan staigājot, gan arī vienkārši pārlūkojot modeļus, ir šeit apakšā pieejamā mērlente. Un tātad uzspiežot mērlenti, būtībā pat galvenā funkcija, ko jūs varat, ir izvēloties 2 punktus, veikt šo mērījumu. Un šādā veidā 3D vidē jūs varat jebkurā vietā izmērīt. Ņemot vērā, ka jūs mērat tomēr 3D vidē, tad ir vienmēr jāpagroza un jāpaskatās, vai jūsu mērījums ir izdarīts pareizi, jo dažreiz punkts, pie kā tiek piesiets mērījums, var nebūt korekts, kā mēs redzam arī šajā gadījumā, tad negluži tajā vietā, kur es gribēju. Bet tad attiecīgi šeit var skatīties arī uz X, Y, Z mērījumiem un tad izmantot tos, lai secinātu, kāds ir šis garums. Bet ja jūs mērat pie objektu malām, izmantot objektu malas, tad visbiežāk tas mērījums būs diezgan precīzs. Kā jau es minēju, tad, ja es atgriezīšos sākuma skatā, tad, protams, es šos mērījumus varu veikt arī vienkārši bez pastaigu rīka, tātad jebkurā vietā, 3 dimensijās. Gadījumā, ja jums rādās citas mērvienības, tad šeit ir iestatījumi, un tur var pameklēt un nomainīt mērvienības uz citām. Nākamais rīks, tātad ir šis griezuma veidošanas rīks. Spiežot šo, jums ir iespēja izvēlēties veidot griezumus 3 plaknēs vai arī izveidot griezumu kasti. Tas nozīmē, ka jūs varat uztaisīt griezumu no 6 plaknēm apkārt vienam objektam. Tātad sākot ar, piemēram, X plakni, kā es sākumā minēju, tad, lai šis strādātu uzreiz, tad modelim jābūt pareizi saorientētam, un šis griezums arī veidosies no tās puses, no kuras jūs skatīsieties. Respektīvi, es uzspiedīšu no šīs puses, tad šeit parādīsies šī plakne, un šeit pie bultas, viņu kustinot, ir iespējams šo griezumu turpināt bīdīt. Tad dinamiski veidot šos griezumus. Ja modelis nebūs korekti saorientēts, tad būs nepieciešams vai nu manuāli šo plakni sarotēt, vai tad mans ieteicamais veids būtu pareizi nostādīt šo modeli sākotnējā pozīcijā. Tātad X, Y un Z tātad būs vertikāli. Kā es minēju, ja jūs skatāties no augšas uz leju, tad šis griezums veidosies. Tādā veidā arī veidosies. Ja no apakšas jūs to darīsiet, tad tas griezums tiks veidots no apakšas šādā veidā. Un tātad kastes griezums jau ir griezums, kas tiek veidots ar specifisku objektu, vai šajā gadījumā brīvā formā jums tiek izveidota kaste, ko jums ir iespējams regulēt. Tātad, ja jūs gribat ap objektu izveidot šo griezumu, tad jāuzspiež šī objekta labais klikšķis, griezums, section box, šī kaste apkārt. Un tālāk, ja jums ir pieejami rīki, lai vai no šo griezumu pārvietot, vai arī tad rediģējot šīs plaknes, šo griezumu palielināt. Šādā veidā. Ja jūs gribat noņemt šos griezumus, tad var spiest šeit clear,
un atgriezties atpakaļ sākumā skatā. Papildus šeit vēl 2 rīki. Explode. Tam es vēl neesmu atradis labu pielietojumu. Tas vienkārši ļauj apskatīties dažādus objektus, kas ir šajā modelī, un pēc tam iespējams individuāli viņus klikšķinot, paskatīties, kas tie tādi ir. Praktiski šim rīkam pielietojumu es neesmu atradis. Un visbeidzot ir šis rīks Markup. Markup ļauj tātad izveidot piezīmes par problēmām, ko jūs atrodat. Tātad, ja es pietuvošos tuvāk, spiežot Markup, tiek izveidots ekrāna šāviens, ja vienkārši attēls, 2D attēls, uz kuru jūs varat vai nu rakstīt vai zīmēt. Jā, šādā veidā. Jau uzspied labo klikšķi, piemēram, varam apvilkt, pēc tam uzrakstīt, papildus tekstu klāt. Un tad mēs varam saglabāt. Šie komentāri tiek saglabāti, ekrāna šāvieni tiek saglabāti sadaļā šeit comments pašā augšpusē, un ir iespējams ar šiem komentāriem dalīties gan tikai atsevišķi uz konkrēto vietu. Tad katram komentāram jums ir atsevišķa saite, ko jūs varat nokopēt un aizsūtīt. Parādīšu atsevišķā logā. Un tad, kad šī saite tiek atvērta, tad var arī bez reģistrācijas šo saiti izmantot. Tas nozīmē, ka tam cilvēkam nav jābūt obligāti reģistrējušam, lai izmantotu šo rīku. Tad jūs redzat, ka uzreiz šis komentārs tiek parādīts šajā skatā, un jūs viņu varat arī aizvērt un tad nokļūt atpakaļ pie 3D skata šādā veidā. Un šeit tātad krājās šie komentāri, ko jūs veidojat, un šis ir lielisks rīks, lai veidotu sarakstu ar lietām, kas jums ir svarīgas. Piemēram, tās būtu risinājuma pārskatīšanas sapulces, kur dažādi cilvēki. To var veidot gan kā kopēju tikšanos, gan arī katrs individuāli var izmantot šos modeļus, lai veidotu tās komentārus par tām lietām, kas viņam ir svarīgas. Un pēc tam tālāk jums ir iespēja eksportēt šos komentārus kā PDF dokumentu un tālāk jau nosūtīt vienkārši kā parastu failu. Un šeit jūs varat redzēt, kā izskatās šis PDFs, kas satur šo komentāru, ko es izveidēju. Ja tur būtu vairāk komentāru, tad viņi šeit parādītu šajā PDF atskaitē. Tālāk dažas no lietām, ko es vēl gribēju parādīt. Šeit kreisajā pusē es minēju, ka ir redzami pievienoties skati šajā modelī. Šis konkrēti strādās tikai ar Revit modeļiem, tātad, ja jūs gribat apskatīties arī rasējumus šajā pārlūkā, tad to ir iespējams izdarīt. Un šeit tātad parādās visi šie noformētie rasējumi, jeb sheets, kā viņi saucās Revitā, un jums ir iespējams viņus pārlūkot uzreiz šeit Autodesk Viewery. Un jāsaprot, ka šeit mēs skatāmies 3D modeli, tas nozīmē, ka, lai gan šis ir rasējums, bet ir iespējams arī klikšķināt uz šiem individuāliem objektiem, un tālāk ir iespējams, piemēram, apskatīt šīs īpašības šo objektu. Tātad, ja mēs uzspiežam labo klikšķi, Show Properties, mēs redzēsim pievienotos atribūtus, parametrus, un ja tie ir pietiekoši saprotami, tad jums jau ir iespēja saprast varbūt materiālu vai, piemēram, sienas tipu un tam līdzīgi. Un iespējams izmantot šo informāciju, lai iedot specifiskākus komentārus. Protams, jums ir iespēja arī veidot šos pašus komentārus ar markup funkciju un arī tos pēc tam sagatavot vienā kopējā atskaitē. Un tad, kā jau minēju, tas atkarīgs, kāda rasējuma ir pieejama, bet šo ir iespējams viegli pieprasīt, lai tomēr šie rasējumi tiek veidot modeļos un tad attiecīgi izmantot šo funkcionalitāti. Šeit arī parādīsies kaut kāda specifiska 3D skati, ko ir iespējams sagatavot, ko jūs arī varat lietot.
Tālāk šeit augšējā sadaļā ir šis model browser. Ar to es jums parādīšu vēl pēc brīža. Gadījumā jūs strādāsiet ar savietoto modeli, kas satur vairākus modeļus, tad šeit tos būs iespējams redzēt un tad ieslēgt, izslēgt. Šajā gadījumā šeit es redzu tikai šī modeļa objektus, un tad man ir iespējams attiecīgi ar viņiem strādāt. Šajā gadījumā es varu, piemēram, noslēpt konkrētos elementus. Paskatīsimies, varbūt jumts. Šādā veidā es varu noslēpt uzreiz visu kategoriju. Vai tad ir iespējams šeit meklēt, tad atkal vai tas būs kaut kāds noteikts parametrs. Piemēram, S1 es ierakstīšu. Šeit viņš neko neatrod. Es varu ierakstīt tātad walls, un šeit viņš parādīs man visas sienas. Individuāls objekts ir iespējams noslēpt arī klikšķinot labo klikšķi uz konkrētu objektu. Tad sākumā izvēlamies kreisais klikšķis, labais klikšķis, un tad vai mēs varam izolēt vai arī noslēpt konkrētu objektu. Šādā veidā. Un, lai atgrieztu atpakaļ visus šos objektus, jāuzspiež labais klikšķis Show All Objects. Tālāk properties ir tas pats, ko es jums jau rādīju. Tātad, ieslēdzot šo logu, jūs varat klikšķināt uz atsevišķiem objektiem, tālāk apskatīties viņu īpašības, piemēram, šajā gadījumā kvadratūru vai jebko citu, kas jums ir noderīgs. Varbūt noderīgs. Un visbeidzot, iestatījumi. Šeit tad jūs varat pamatiestatījumus mainīt. Šeit parasti es mainu šo Ghost Hidden Objects. Tas būs, ja jūs noslēpsiet vairākus, gribat redzēt konkrēti individuālu sadaļu vai elementus, tad dažreiz viņš rādīs pārējos elementus kā caurspīdīgs, bet ja jūs gribat vispār, lai viņi nerādās, tad šeit to varat izslēgt ārā. Dažādi navigācijas iestatījumi. Šeit jūs varat uzlabot bišķīt veiktspēju, ceļš lielu modeļu, tad te var bišķīt atslēgt, lai nav tik grafiski liels resursu patēriņš. Un visbeidzot šeit environment ļauj jums pamainīt šo fonu, kādā jūs skatāties šo modeli. Tas vairāk ir tāds, var paspēlēties, varbūt uzlabot un izveidot kādu skaistu attēlu. Tad visbeidzot šeit labajā pusē augšdaļā, tātad šeit bija šie komentāri, ir iespējams arī vienkārši izdrukāt uzreiz attēlu no konkrētā skatu punkta, vai izveidot atsevišķu attēlu, ko jūs varat lejupielādēt. Un visbeidzot ir šī dalīšanās funkcija. Un šeit jāņem vērā, ka jūs varēsiet dalīties ar modeļiem tikai tādā gadījumā, jūs būsiet reģistrējušies, bet kā jūs rādīt, ka tas ir viegli izdarāms. Un šeit jūs varat vienkārši nosūtīt saiti, kur var atvērt jebkurš. Ja, un šeit ir daži iestatījumi papildus, ko var izmantot. Jāņem vērā, ka modeļi, kas tiek ielādēti šajā Autodesk Viewer platformā, tur atradīsies 30 dienas, bet to ir iespējams, tātad rakstīts ir expires in 30 days, bet šo ir iespējams vienkārši pagarināt, uzspiežot pogu extend. Protams, tas ir jāatcerās, kad jūs to aizmirstat, tad modelis tiks izdzēsts. Vēl es gribēju parādīt, kā izskatās savietotais modelis. Tātad šeit es esmu ielādējis Navisworks NVD formātu modeli, kas apvieno vairāk disciplīnu modeļus. Tātad šo var izdarīt kāds, kuram ir pieeja Navisworks pilnai programmatūrai, un tad viņš var apvienot šos dažādo disciplīnu modeļus, vai tas ir AFC formāts, vai Revit, vai kādu citu formātu modeļi. Un iedot šo apvienoto modeli, ko tad ir iespējams ielādēt iekšā. Kā es minēju, jums var tikt atsūstīts tikai links, jeb saite, nav obligāti lādēt iekšā modeli, bet ir iespējams arī, protams, saņemt šo NVD failu un tad ielādēt iekšā. Un būtiskākā atšķirība ir šeit, Model Browser, kur tātad var redzēt, kad ir pieejama dažādu šo disciplīnu modeļu. Un tad jums ir iespējams klikšķināt, piemēram, uz UK modeli un apskatīt viņu individuāli. Un šeit arī noder šie iestatījumi, kur configurationā jūs varat noņemt Ghost Hidden Objects, un tad tādā veidā jūs varēsiet apskatīt tikai individuāli konkrēto modeli. Un tā ir tāda būtiska atšķirība, ka jūs varat arī šos savietotos modeļus apskatīt, bet tie ir tātad vajadzīgi ir NVD formātā.
Tas arī viss, ko gribēju jums izstāstīt. Paldies par uzmanību un ceru, ka Autodesk Jūra Rīgas noderēs jūsu ikdienas darbā. Vislabāk!